Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 19. Nodaļā. Bija Paskas sagatavošanas laiks, ap 6. Stundu. Pilāts sacīja jūdiem, redzi jūsu ķēniņš. Tie sāka kliegt, nostar viņu, sit viņu krustā. Pilāts tiem sacīja, vai lai situ krustā jūsu ķēniņu? Virspriesteri atbildēja, mums nav cita ķēniņa kā vien Cēzars. Tad viņš nodeva Jēzu jūdiem, lai tie sit viņu krustā, un tie saņēma Jēzu. Savu krustu nesdams viņš gāja uz tā dēvēto galvaskausa vietu, ebrejiski Golgāta, kur tie viņu sita krustā, un kopā ar viņu vēl divus citus, katru savā pusē, bet Jēzu tiem pa vidu. Pilāts lika izgatavot uzrakstu un piestiprināt pie krusta. Uz tā bija rakstīts Jēzus Nācarietis, jūdu ķēniņš. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts. Ar šādiem īsiem, skopiem vārdiem apustuļu ticības apliecība apraksta Lielās piektdienas notikumus. Ticības apliecība nav vienkārši Jēzus dzīves pārstāsts vai kādu neitrālu objektīvu faktu izklāsts. Tā ir ticības izklāsts. Tas ir ticības raksturojums. Un tādēļ laikam likumsakarīgs ir jautājums, kādēļ pirmajiem kristiešiem bija svarīgi uzsvērt, ka viņi tic, uzticas, seko kādam, kurš lūk ir cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts. Kādēļ no visiem iespējamiem formulējumiem par Jēzus dzīvi tieši šie ir likušies būtiski? Nu, laikam jau tādēļ, ka tie ne tikai kaut ko pasaka par Jēzu un viņa dzīvi, bet pasaka kaut ko arī par viņa sekotājiem un par dzīvi kopumā. Proti, ticības apliecībā Poncijas Pilāts ir kaut kas vairāk par pārvaldnieku, kurš noteiktā teritorijā pārstāv Romas impēriju. Pilāts šeit ir spēka, varas un sistēmas simbols. Un tāpēc ticēt, uzticēties un sekot tam, kurš ir cietis zem Poncija Pilāta, nozīmē arī pašiem rēķināties ar noteiktu izvēli un noteiktām sekām. Agri vai vēlu, arī savā dzīvē būs jāsastopas ar dažāda veida Poncijiem Pilātiem, kuri iemieso noteiktus spēkus, varas un sistēmas. Un visticamāk, agri vai vēlu nāksies izjust un piedzīvot šīs mašinērijas iedarbību arī pašiem uz sevi. Un pavisam noteikti būs jārēķinās ar sakāvi. Vismaz uz īsu brīdi noteikti. Turklāt ļoti konkrēti, ļoti personīgi. Pilāts ir iemiesojums tam, kā brutāls spēks un agresija ar laiku neizbēgami pārvēršas par varu un autoritāti,
kas agri vai vēlu sāk veidot noteiktu sistēmu, kas savukārt vienā brīdī apzināti sāk darīt visu, darīt jebko, lai garantētu savu pastāvēšanu. Respektīvi, pazīt Jēzu, ticēt un sekot viņam, nozīmē skaidri apzināties un rēķināties, ka jebkurai cilvēku veidotai un uzturētai sistēmai vienmēr ir tendence kļūt pašmērķīgai, un tā vietā, lai kalpotu visiem cilvēkiem labākas dzīves veidošanā, tā sāk uzurpēties pār cilvēkiem, tā sāk viņus eksploatēt. Sistēma kļūst teju vai dzīva, tā veido un uztur pietuvinātos, lai tie savukārt rūpētos par sistēmu uz atstumto un marginalizēto rēķinu. Un tieši tādēļ, kā rakstīts 2. Vēstulē Timotejam, visi, kas grib dievbijīgi dzīvot Kristu Jēzu, tiks vajāti. Un ar dievbijīgu dzīvošanu šeit nav domāti tikai noteikta veida reliģiski uzskati vai prakse. Šeit ir domāta tāda dzīve, kurā Kristus sekotāji vēlas līdzināties savam skolotājam. Viņi pauž tādu pašu pārliecību, viņi iestājas par tām pašām vērtībām, izšķirīgos brīžos viņi ir gatavi rīkoties tāpat, kā to darīja viņa skolotājs. Un tieši tas sistēmai nepatīk. Kā raksta kāds teologs, ja Dieva valstība būtu bijusi nekas vairāk kā viņa pasaulīgs ideāls, Jēzum tās dēļ noteikti nebūtu izpildīts nāves spriedums. Bet Dieva valstība nav tikai viņa pasaulīgs ideāls. Kristus sludinātā un iemiesotā valstība nebija tikai dievbijīgi uzskati. Tā bija cilvēkus izaicinoša pārliecība. Cilvēkus mainoša pārliecība, pieredze, kura spēja uzrunāt, atdzīvināt pašapzinīgākai un aktīvākai dzīvei. Un tieši tādēļ viņš ir cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomirs, aprakts. Un tieši tādēļ ik viens, kurš patiesi viņam vēlas uzticēties un sekot, ir spiests rēķināties ar līdzīgu pieredzi. Bet kur visā tajā ir Dieva klātbūtne? Kur visā tajā ir Dieva griba? Kāpēc kaut kam tādam ir jānotiek? Mans Dievs, kādēļ tu mani esi atstājis? Mēs zinām, izsaucās arī Jēzus dažus mirkļus pirms savas nāves. Un tajā pašā laikā tieši viņš arī vislabāk zināja atbildi. Jo viņš vienā brīdī liecināja Pilātam, mana valstība nav no šīs pasaules. Ja mana valstība būtu no šīs pasaules, mani kalpi būtu cīnījušies, lai es netiktu jūdiem nodots. Bet mana valstība nav no šejienes. Viņš zināja, kādu valstību viņš pārstāv. Dieva valstību. Valstību, kuras pamatinstrumenti nav spēks, vara un sistēma, bet gan ticība, cerība un mīlestība. Un kā vēlāk rakstīs apustuls Pāvils, lielākā no tām ir mīlestība. Un atkal, Pāvilam tie nebija tikai dievbīgi vārdi. Viņam tā bija pieredze, kas izmainīja viņa dzīvi. Tieši tādēļ viņš arī korintiešiem rakstīja, kad nu jūdi prasa zīmes un grieķi meklē gudrību, mēs tā vietā sludinām krustā sisto Kristu, kas jūdiem ir piedauzība, bet pagādniem muļķība, bet aicinātajiem, gan jūdiem, gan grieķiem, Kristus ir Dieva spēks un Dieva gudrība. Jo Dieva muļķība
ir gudrāka par cilvēku gudrību, un Dieva nespēks ir daudz stiprāks par cilvēku spēku. Apustulis bija piedzīvojis to paradoksu, ka Dieva vājums beigās izrādījās spēcīgāks par cilvēku stiprumu. Un ne jau izliekoties vai nogaidot īsto brīdi atmaksai, kā varbūt varētu domāt tādās cilvēciskās kategorijās. To cilvēcisko domāšanu labi ataino režisora Larsa von Trīra savulaik uzņemtā filma Dogville, kura vēstīja par kādu jaunu sievieti vārdā Greisa, tulkojumā žēlastība, kas bēgot no kādiem vajātājiem nonāk izolētā kalnu ciematiņā. Sākotnēji viņa tiek laipni uzņemta un aprūpēta, taču pamazām, sajūtot viņas izpalīdzīgo un žēlsirdīgo raksturu, viņai aizvien vairāk un vairāk tiek izmantota, viņai aizvien vairāk tiek darīts pāri, līdz viņa tiek padarīta par gūstekni un verdzeni. Bet tad vien dienu notiek negaidītais. Ciematā uzrodas Greisas tēvs, kas izrādās gangsters, un atriebībā par nodarīto savai meitai viņš nogalina visus ciema iedzīvotājus. Lūk, daudziem liekas, ka tieši tāds arī ir Dieva nespēks. Nu, patiesībā tikai uz brīdi, tikai līdz mirklim, kad pienāks atmaksas diena. Nu, tad viņš atrieps visas sāpes un ciešanas, kas tika nodarītas viņa dēlam, kurš taču iemiesoja mīlestību un žēlastību. Nu, tad atklāsies Dieva patiesais spēks. Taču tas nav tas, par ko raksta Pāvils. Apustuls Pāvils bija pārliecināts, ka Dieva spēks un gudrība atklājās tieši krustā. Jā, paradoksāli, nevis spējā izvairīties no krusta, nevis izliekoties par beigtu, lai pēc tam atžirktu un ierastos nokaut visus pārdarītājus, bet tieši uzņemoties krustu ar visu no tā izrietošajām sekām, sāpēm, mokām, nāvi, būt nespēcīgam pa īstam, to atzīstot, no tā nebēgot, to pieņemot, un vienlaikus paliekot uzticīgam savam vēstījumam, mīlestības apliecinājumam. Tieši tajā, kā izrādījās vēlāk, tapa redzams Dieva spēks un atklājās viņa patiesā būtība. Līdzīgi kā dažkārt klusēšana runā skaļāk par izkliegtiem vārdiem. Zīmīgi, ka apustuļu ticības apliecība nekonkretizē krustā sišanas iemeslus. Tā vien konstatē pašu faktu. Krustā sists. Kādēļ? Par ko? Vai pamatoti? Katram pašam jātiek skaidrībā par savu attieksmi pret notikušo. Vai tas bija Dieva sots? Vai Dievs viņu bija pametis? Mēs zinām, Jēzus laikabiedriem bija sava attieksme. Viņiem krusta nāve tieši to arī nozīmēja. Dieva sodu un pamestību. Dievs nav kopā ar grēciniekiem. Viņš nav kopā ar ļaundariem un bezdieviem. Un ja tā, tad skaidrs, ka Dievs nav kopā arī ar Jēzu. Skaidrs, ka Jēzus tāds bija acīmredzot. Taču redziet, jaunās derības unikālais vēstījums ir tāds, ka lielās piektdienas notikumu nekad nedrīkst uzlūkot atrauti no svētdienas augšām celšanās notikuma. Kristietības vēstījums ir izaicinošs un paradoksāls. Situācijā, kas šķietami acīmredzami norāda uz Dievu prombūtni,
viņš tomēr ir klātesošs. Kas līdz ar to, protams, liek paškritiski jautāt, kur vēl, mūsuprāt, Dieva nav? Vai arī, ja ir, tad tikai soda un atmaksas veidā? Kur vēl, mūsuprāt, viņa nav? Un var izrādīties, ņemot vērā jaunās derības vēstījumu, ka tieši tur viņš arī ir sastopams. Un patiesībā tas nebūtu nekāds brīnums arī no vecās derības perspektīvas. Ne tikai tā, ka jaunā derība to tā skaidri izsaka. 139. psalma autors reiz pauda savu pārliecību par savām attiecībām ar Dievu. Kurp man doties prom no tava gara? Kurp no tevis man laisties? Ja celšos debesīs, tur esi tu. Ja šeolā klāšu sev gultu, redzi tu. Ja es ņemtu sev rītausmas spārnus, apmestos tālu aiz jūras, pat tur tava roka vadītu mani. Turētu mani tava labā roka. Ja es teiktu, lai tumsa grāb mani, lai par nakti top gaisma ap mani, pat tumsa tevi netumšo, un nakts gaismo kā diena. Lūk, tas ir evaņģēlijs. Dievs man ir tuvu. Viņš ir ar mani. Lai kur es dotos, lai kas ar mani notiktu, Dievs mani uztur un vada. Un to psalma autors apgalvo ne jau sava bezgrēcīguma dēļ, ne jau tādēļ, ka viņš ir pārliecināts, ka ir pelnījis šādu Dieva attieksmi. Nē, viņš skaidri apzinās arī savus ierobežojumus. Un tieši tādēļ viņam ir nepieciešama Dieva palīdzība. Viņš saka, izlūko mani Dievs un izzini manu sirdi, pārbaudi mani un izzini manas raizes, vai neeju pa posta ceļiem, un vādi mani pa mūžīgo ceļu. Lūk, viņš uzticas, viņš dzīvo paļāvībā, ka to piedzīvos. Tik tuvu Dievs viņam ir. Jā, dažkārt liekas, ka varbūt, vai pat varbūt gribas domāt, ka tad, kad notiek kādas nelaimes, tas ir apstiprinājums tam, ka Dievs konkrētos ļaudis ir sodījis un pametis. Un tā nebija tikai ar Jēzu, toreiz pirms 2000 gadu. Aizvien joprojām ir dabiski vēlēt otram ļaunu, ir dabiski iedomāties, ka Dievs ir tavā pusē, bet pretējo pusi noteikti ir pametis. Ir dabiski savu aizvainojumu un dusmas izgāst pār līdzcilvēku galvām un ar to iedomāties aizstāvam taisnu lietu. Tas ir dabiski, bet tā nav tā valstība, kuru sludināja un kuru iemiesoja Kristus. Viņš iemiesoja tādu realitāti, kurā katram ir vieta, kurā katrs, lai kā viņam iet, ir iedrošināts zināt, ka Dievs par viņu domā. Kā viņš pats sacīja caur pravieti Jeremiju, es zinu, kādas man domas par jums, saka tas kungs, miera un glābšanas domas, un neļaunumu un ciešanu domas, ka es jums beigās došu to, ko jūs cerat. Kad jūs mani tad piesauksit, es jums atbildēšu, un kad jūs nāksit un mani pielūksit, es jūs paklausīšu. Jā, mēs ticam uz Jēzu Kristu, kurš ir cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts. Mēs sekojam viņam, jo viņā ir atklājies kāds ceļš, kurš ved tālāk, kurš ved cauri lielajai piekdienai, un klusajai sestdienai pretī augšām celšanās rītam, pretī jaunai dzīvei.
pretī aizvien lielākai pārliecībai, ka Dievs ir labs, ka Dievs ar savu labvēlību un mīlestību ir klātesošs katra cilvēka dzīvē, jebkurā viņa dzīves brīdī. Āmen.